Šodien mums ir nopietns svinīgs pasākums, jo nu jau kārtējo reizi mums mainās zemesardzes komandieris. Es gribētu pateikt lielu paldies Aināram Ozoliņam par to darbu, kas ir viņa kadences laikā šeit izdarīts. Un tas nav mazs darbs, es neiešu uzskaitīt visas tās reformas, visu to uzturēšanu, viss, kas ir uz komandiera atbildības pleciem. Es gribu pateikt un izmantot iespēju pateikt paldies vispirms, protams, visiem karavīriem, šodien sevišķi zemessargiem, par to sadarbību un to arī plecu sajūtu, ko es esat devuši Aināram Ozoliņam. Es gribētu pateikt viņam tiešām lielu paldies par to viņu ieguldījumu šajā savā dienesta posmā un novēlēt visu to labāko visos tālākajos soļos tādi virsnieki, kā viņš mums ir vajadzīgi un zelta vērtē. Es esmu pārliecināts, ka visi šie 21 bataljons, 4 brigādes un atsevišķās vienības ir nodots pareizās rokās un novēl tikpat veiksmīgi, kā jūs līdz šim esiet veikuši savu uzdevumu, paveikt arī nākotnē to un lai lepojās par mūsu zemesardze visu Latvijas sabiedrību. Nu, sajūtas ir pacilājošas un, protams, arī nervozitāte. Tas ir milzīgs notikums manā personīgajā karjerā. Protams, jo zemesardze tas ir viens no būtiskākajiem nacionālā bruņoto spēku elementiem, sastāvdaļām. Mēs intensīvi attīstamies un brigādes ģenerāļa komandēšanas periodā iesāktās attīstības līnijas ir jāturpina. Mums jānodrošina pašlaik notiekošo vienību, jauno vienību un apakšvienību veidošana, komplektēšana. Jāievieš mums, jāintegrē mūsu bruņojums, jaunais ekipējums, jāstrādā pie vieglo kainieku taktikas, lai šo jauno bruņojumu ekipējumu apgūtu, integrētu šajā taktikā. Līdz ar to darba ļoti daudz un es ļoti paļaujos arī uz visiem vienību komandieriem, brigāžu komandieriem. Viņi ir visi kompetenti, ļoti izglītoti un enerģiski savā darbībā. Līdz ar to ceru, ka es varēšu viņus atbalstīt no sava amata pozīcijas un šo te visu procesu veicināt.